Tie ir pasākumi, kas notiek parlamentā, ko organizē parlaments un kas ir starpparlamentāras konferences. Šobrīd tiek plānots līdz 10 šādiem lieliem pasākumiem, kas ir starpparlamentāras konferences, kur Rīgā pie mums ierastos un ieradīsies tad visu 28 dalībvalstu parlamentu pārstāvi, kā arī Eiropas parlamentu pārstāvi, lai kopīgi strādātu par konkrētām tēmām. Vai tā būtu, piemēram, Eiropas Savienības finanšu un ekonomikas politika, vai tā būtu Eiropas Savienības ārlietu politika. Un šobrīd jau ir zināms, ka šādu te pasākumu ietvarā mūs apmeklēs līdz pat 1500 parlamentāriešu no visas Eiropas Savienības. Tas ir veids, kādā veidā parlamentārieši kopēji formulē savus viedokļus, apmainās ar viedokļiem un atgriežoties savos nacionālajos parlamentos, tas ietekmē arī tālāk jau pieņemtos lēmumus, tā izskaitā citu dalībvalstu valdību pozīcijas jautājumos. Subsidiaritātes pārbaude ir parlamenta iespēja pēc tam, kad Eiropas komisija ir piedāvājusi kādu jaunu likumdošanas iniciatīvu, 8 nedēļu laikā sniegt savu atzinumu, vai šāda iniciatīva ir virzāma uz priekšu, tādā izpratnē, ka ir regulējama visā Eiropas Savienības līmenī. Jeb šo jautājumu būtu atstājams tikai nacionālajai izlemšanai. Un, ja vairāki parlamenti sniedz atzinumu, ka tas nav Eiropas Savienībā lemjams, tad ir tādas kā veto tiesības. Un ir Eiropas Savienībā jau divi tādi piemēri, kā nacionālajie parlamenti vairāki sniedzot savu viedokli ir apturējuši Eiropas komisijas iniciatīvas. Parlamentu pārstāvi, piemēram, arī es kā Eiropas lietu komisijas vadītāja, tiekos ar dažādām Eiropas Savienības amatpersonām, lai paustu mūsu valsts nostāju un tādā veidā ietekmētu jautājumu virzību un arī pilnīgi atklāt lobētu valsts intereses. Vispilgtīgais piemērs šajā jomā bija sarunas par daudzgadu budžetu, par to, cik daudz finansējumu no Eiropas Savienības nonāks Latvijā 7 gados. Katrā Eiropas lietu komisijas sēdē mēs uzklausām valdības pārstāvis, kad, piemēram, ārlietu ministrs dodas uz ārlietu ministru padomi. Pirms tam tiek Eiropas lietu komisija apstiprināts, ko Latvija domā par konkrēto jautājumu. Piemēram, šobrīd aktuālajā Ukrainas gadījumā arī Eiropas lietu komisijā mēs ļoti daudz esam diskutējuši, un Eiropas lietu komisija ir lēmusi par to, ka Latvija atbalsta, piemēram, sankciju noteikšanu atsevišķām Ukrainas amatpersonām. Un tas tad dod tiesības un pamatu ārlietu ministram arī šādam jautājumu un piekrist un prasīt ārlietu padomes lēmumus tajā virzienā. Tas ir izaicinoša situācija, kad mūsu prezidentūra būs apstākļos, kad būs jauna Latvijas tātad, parlamenta sasaukums, nozīmē, ka būs jauna valdība un vienlaikus arī Eiropas Savienībā būs nesen ievēlēts Eiropas parlaments, jauna Eiropas komisija, jauns komisijas un padomas priekšsādātājs. Tas, ko mēs varam darīt, ir mazināt iekšējos riskus un labāk sagatavoties. Šeit man ir patiešām gandarījums, ka 2013. Gada nogalē visas parlamentā pārstāvētās frakcijas parakstīja vienošanos par sadarbību prezidentūras sagatavošanai norisē, vienojās par atklātu sagatavošanos un arī vienojās, ka izprot, ka tas ir valstisks pasākums, kur visiem ir jāizdara labākais, ko var, un ka tur nav vietas atsevišķām politiskām spēlēm, bet gan ir jānodrošina valsts intereses. Mums ir ļoti daudz, ar ko lepoties, jo tas veids, kā mēs atveram parlamentu, nevalstiskām organizācijām. Tas veids, kā mēs tiešām konsultējamies pirms Latvijas nostājas apstiprināšanas Eiropas Savienībā un kā mēs arī ikdienā spējam iesaistīt sabiedrību, lai arī paši dažreiz to nenovērtējam. Eiropas Savienības līmenī ir tiešām labs piemērs, ar ko dalīties, ar ko lepoties un ar ko mudināt arī citus parlamentus kļūt atklātākiem.